Valentīnas dēlēns pacietīgi gaida, kamēr mamma aizpildīs visas anketas. Tad ceļojums uz Klaipēdu pie delfīniem būs pavisam drošs. Visiem ceļotājiem būs arī apdrošināšanas kartes. Mēs plānojam ceļot, jā, netālu šovasar, bet uz Lietuvu, bet vienalga taisam, jo es zinu, ka tas ir vajadzīgs un tas ir pavelti, bet tas nodrošina to minimālo medicīnisko neatliekamo palīdzību, jā, prieš kā maksāt naudu, ja to var dabūt. Jau tāpat tās, jā. Tad sev taisat un šitam jaunajam cilvēkam arī? Jā, man ir 4 bērni, visiem 4 bērniem. Pērni izsniegti 144 tūkstoši apdrošināšanas karšu. Šogad līdz maijam jau gandrīz 43 tūkstoši, un lielākā daļa cilvēku izvēlas šai kartei pieteikties elektroniski, lai gan iespējams to pasūtīt arī klātienē vai pa pastu. Nacionālajā veselības dienestā atgādina, ka bez šīs kartes nevajadzētu doties arī uz kaimiņu valstīm. Droši līdzeklis brīdī jūs esat īslaicīgā ceļojumā, kaut vai tepat dodoties uz Igauniju, uz Lietuvu, izklaides brauciens, nedēļas nogale, pēkšņa trauma. Un šādā situācijā Eva karte dos iespēju saņemt valsts apmaksātu neatliekamo palīdzību. Ja kartes nav par saņemto neatliekamo ārstēšanu, būs jāmaksā pašam, un šī summa var būt arī vairāki simti un tūkstoši eiro atkarībā no saņemtās palīdzības. Būs jānorēķinās par saviem līdzekļiem, par šiem te pakalpojumiem, un pēc tam, protams, kad ir mazliet sarežģītāk, bet saglabājot tātad visus čekus, atkal var vērsties Nacionālajā veselības dienestā. Interesi pieaug, jo cilvēki dodas ceļojumos, dodas izklaides braucienos, bet vienlaikus tomēr gribētos vērst arī uzmanību, ja, kad atgādināt, ka Eva karte nodrošina tikai un vienīgi neatliekamo palīdzību. Tas ir, teiksim, pēkšņu traumu gadījumā vai kāds slimības sāsinājums, ja, kur ir neatliekama nepieciešama palīdzība. Ja tas ir plānveida pakalpojums, tad nē, Eva karte to neseks. Nacionālajā veselības dienestā skaidro, ka Eva kartes klātienē var saņemt ne tikai Rīgā, bet arī Nacionālā veselības dienesta teritoriālajās nodaļās – Daugavpilī, Jelgavā, Kuldīgā un Smiltenē. Aiki Incijāns Goldbergs, Latvijas televīzija.